Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 18. Nodaļā. Gods tev, kungs. Tādēļ debesu valstība ir salīdzināma ar ķēniņu, kas nolēma prasīt norēķinu saviem kalpiem. Kad viņš sāka to darīt, viņam pieveda kādu, kas viņam bija parādā 10 000 talantu. Un tā kā viņš nespēja samaksāt, viņa kungs pavēlēja pārdot gan viņu pašu, gan viņa sievu un bērnus, gan visu, kas tam bija, un parādu samaksāt. Tad kalps krita pie zemes un lūdzās: pagaidi uz mani, es visu samaksāšu. Kungs iežēlojās par šo kalpu un atlaida tam aizdevumu. Šis kalps izgāja sārā, ieraudzīja kādu savu biedru, kas viņam bija parādā 100 denāriju. Viņš tos atvēra žņaudz un sacīja: atdod, ko esi parādā. Tad viņa biedrs krita pie zemes un lūdzās: pagaidi uz mani, es visu samaksāšu. Taču viņš negribēja gaidīt un aizgājis to ielikt cietumā, līdz tas parādu būs samaksājis. Citi kalpi, viņa biedri to redzēdami, ļoti noskumi tie gāja un visu notikušo atstāstīja kungam. Tad kungs viņu pasauca un sacīja: tu nelietīgais kalps, visu tavu parādu es tev atlaidu, kad tu lūdzi. Vai tev tāpat nevajadzēja apžēloties par savu biedru, kā es par tevi apžēlojos? Un kungs saniknojies nodeva to spīdzinātājiem, līdz tas būs samaksājis visu parādu. Tā arī mans debesu tēvs jums darīs, ja jūs ik viens savam brālim no sirds nepiedosit. Tā kunga evaņģēlijs. Slāva tev, Kristu! Dievs svētais gars, svētī mūsu tavu vārdu patiesībā. Tavu vārdu ir mūžīgā patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdiet. Šodien domāsim par parādiem. Parādi var būt dažādi, gan naudas izteiksmē, gan arī, varētu teikt, morāli parādi. Un par piedošanu. Piedošana arī ļoti svarīga tēma. Nevelti psihologi saka, ja mēs glabājam savā sirdī nepiedošanu un aizvainojumu, mēs dzīvojam pagātnē. Te rodas arī daudz citi, es teiktu, praktiski jautājumi. Man personīgi šķiet svarīgs jautājums, vai vajadzētu piedot arī tad, ja neviens mums neprasa piedošanu, kā tas bieži arī gadās, ka mēs jūtam, ka kādi cilvēki mums ir nodarījuši pāri, bet viņi paši to neredz, nesaprot. Un tad ir jautājums, vai mums arī tad vajadzētu piedot, kā tad rīkoties. Arī jautājums, domāju, ja mēs pastāmies drusku citādāk, vai mums vajadzētu lūgt piedošanu, tad, ja mēs apzināmies, ka mēs kādam cilvēkam esam darījuši pāri. Ļoti svarīgi jautājumi. Jēzus saviem klausītājiem stāst līdzību par to, ka debesu valstība ir līdzīga ķēniņam, kas gribēja norēķināties ar saviem kalpiem. Daži vārdi par kontekstu, kurā Jēzus stāst šo līdzību. Dažus pantus iepriekš varējām lasīt evaņģēlijā, ka Pēters, viens no Jēzus mācekļiem, griežas pie viņa ar jautājumu: kungs, cik kārt man būs piedot savam brālim, kas pret mani grēko, vai ir diezgan 7 reizes? Ko jūs par to domājat? Cik reizes vajadzētu piedot cilvēkiem, kuri mums dara pāri? Man liekas, ka Pētera piedāvājums ļoti dāsns. Viņš saka 7 reizes. Viņš varētu būt pietiekami. Varētu vai nevarētu? Un tad 8. reizē, tad, kā mēs to varētu iedomāties. Un tad Jēzus saka, es nesaku 7 reizes, saku 70 reizes 7.
Ideja par norēķinu ļoti svarīga gan Bībelē, gan arī mūsu ikdienā. Katrā no mums mājo taisnīgumu izpratni. Mēs vēlamies, lai taisnība uzvar un lai sliktie kādu dienu dabūtu to, ko ir pelnījuši. Taču, kā jūs saprotat, dzīvē viss nemaz nav tik vienkārši. Un ir reizes, kad mums ir grūti izšķirt, kuri tad ir tie labie un kuri ir sliktie. Tādā pasaulē mēs dzīvojam. Es teiktu, dažkārt ir tāda sajūta, nezinu, vai jums ir tāda sajūta, bet dažkārt ir tāda sajūta, ka mēs dzīvojam tādā greizo spoguļu karaļvalstī, kur mēs lietas neredzam tā, kā viņas patiesībā ir. Un, protams, kurš zina, kā ir patiesībā, bet mēs tik redzam dažādas atspulgas, un tad mums jāmēģina saprast, kas īsti notiek. Jēzus stāsta līdzību par parādnieku, kas tiek vests valdnieku priekšā, par parādnieku mēs zinām tikai to, ka viņam ir sieva un bērni. Kā viņš nonācis parādu jūgā, mēs nezinām. Bet variācija ir daudz, ja priesakot maz. Vai nu ienākumi ir bijuši nepietiekami, vai arī cilvēks gribēs dzīvot pār saviem līdzekļiem. Es domāju, tas, kas šajos laikos ir, ka mums gribās, lai viss notiek ātri un ja mums ir iespēja lietas izdarīt ātri, tad kādēļ viņas darīt lēnāk, kādēļ gaidīt? Tad ir labāk lietot tagad un maksāt vēlāk. Un es domāju, tur ir gan plus, gan mīnus, ko es šodien negribu šajā sprediķī īpaši izcelt un attīstīt. Cilvēks ķēniņam parādā bija 10 000 talantus, jeb talentus. Jaunā tulkumā sacīt talants, kam pareizāk būtu sacīt talents. Tā ir fantastiska summa, iespējams, ka kādi jūs zinat, ka talents bija sena svara vienība. Šis nosaukums tika lietots austrumu zemēs, un ar to tika saprast atšķirīgas svara vienības. Neviens īsti nezin, ko šis vārds nozīmēja sākumā, bet kā mērvienība tika plaši lietots, un ierastais talenta svars bija 24 kilogrami. Tātad viens talents ir 24 kilogrami. Ebreju talents bija 48 kilogrami. Un tagad varam nodarboties ar nelielu matemātiku. Cilvēks parādā saimniekam bija, jeb ķēniņam, 10 000 talentu. Reizinam ar 24, es ņemu mazāko ciparu. Ja. Var ņemt arī lielāku ciparu. Ņemsim mazāko, pieticīgāko prognozi. 10 000 talanta reizinam 24 kilogramiem iegūstam 240 000 kilogramu, jeb 240 tonnas sudraba. Man liekas, ka man ir grūti iedomāties, cik daudz tas varētu būt tā tīri telpiski, ja to novietot mūsu acu priekšā. 240 tonnas sudraba. Kilogramā mēs zinām ir 1000 grami. Valūtas maiņa taveks piedāvā iegādāties investīciju sudrabu. 1 kilograms, ja nemaldos, tagad maksā kādu 680-690 eiro. Tātad investīciju sudrabs. Aprēķini ir aptuveni reizinam. Iegūstam apmēram 150 miljonus eiro. Tātad parādnieks ir parādā saimniekam pēc vispieticīgākajām prognozēm 150 miljonus eiro. Es nezinu, kā tādas parādas var uztaisīt. Ķēniņš grib pārdot verdzībā kalpu un visu viņu saimi. Un jaunā tulkojumā ir līdzīgi kā vecajā ir lietots vārds, viņš krita zemē. Bet grieķu tekstā sacīts, viņš metās ceļos, viņš pazemojās, viņš metās ceļos un sacīja, kungs apžēlojies, nepārdod mani un visu man ģimeni parādu verdzībā. Un valdnieks apžēlojās, par ko ir šī līdzība. Cilvēku parāds ir liels un to ir neiespējami atdot. Un es jau paudu savu izbrīnu par to, nav īsti skaidrs, kā tādu parādu var uztaisīt. Taču valdnieku žēlsirdība pārsniedz visu saprātīgumu kritērijus. Un, manuprāt, šajā līdzībā skaidri nolasāmas kādas garīgas patiesības, kuras Jēzus vēlējies mums nodot.
Rodas, ka parādnieku lomā esam mēs cilvēki, un ka valdnieki jeb ķēniņu lomā ir Dievs. Paradoksālā veidā mēs uzskatām to, ko Dievs mums ir devis par savu, vai pat domājam, ka tas ir mūsu pašu nopelns. Mēs visi esam Dieva parādnieki. Es domāju, ir cilvēki, kuriem noteikti prasīt laiku šo domu saprast un pieņemt. Un noteikti būtu cilvēki, kas to nemaz nevarētu pieņemt. Viņi drīzāk varētu domāt, ka Dievs ir viņiem parādā, nevis, ka viņi ir parādā Dievam. Mēs esam Dieva parādnieki, vai mēs spējam šo parādu atdot. Un par šo parādu, es domāju, divos veidos. Viena lieta ir tā, ka mēs dzīvojam. Ja tā var teikt, tērējam tās lietas, kuras Dievs mums ir uzdāvinājis. Tātad šis parāds ir tās dāvanas, ko Dievs mums ir devis. Taču Bībelē mēs lasām, ka Dievs nepārmet, viņš ir dāsns. Un tanī pašā laikā, es domāju, mēs nevaram šīs dāvanas atdot. Mums tās vajadzētu ar pateicību lietot, bet cik daudz ir to cilvēku, kas ir gatavi par to pateikties. Bet parāds attiecas vēl arī uz mūsu parādiem, kā mēs lietojam, sakam, piemēram, lūkšanā mūsu tēvs, mēs sakam, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un lūkšanā mūsu tēvs arī ieskanās šī tēma par piedošanu. Mēs lūdzam, lai Dievs piedod mums, un tad, ja Dievs mums piedod, tas nozīmē, ka mums vajadzētu piedot arī tiem cilvēkiem, kuri kaut kādā veidā noziegušies pret mums. Te nu varētu līdzībai likt punktu. Dievs ir žēlsirdīgs, parāds ir atlaists, cilvēks dodas mājās. Es ceru ar atbrīvojumu sajūtu, ka viņa parāds ir nodzēsts. Bet ar to stāsts nebeidzās. Jēzus turpina šo stāstu. Cilvēks iziet no valdnieka apartamentiem un satiek savu biedru, kurš viņam ir parādā 100 denārijas. No jaunās derības mēs zinām, ka denārijas bija vienas dienas alga. Tātad šajā gadījumā ir runa par 3 mēnešu algu. 100 denāriju. Viņš ņauj savu parādnieku un iemet viņu cietumā. Un par ko ir šis stāsts? Es domāju, tas ir stāsts par to, cik īsi ir cilvēka atmiņa. Vai arī stāsts par to, cik fragmentēta ir mūsu uztvere. Ka ir kaut kādas lietas, ko mēs piedzīvojam vienā kontekstā, un tad ir kaut kādi universāli principi, kurus mums vajadzētu pārcelt arī uz citiem kontekstiem. Bet mēs pārceļamies uz citu kontekstu un sākam pilnīgi no nekā. Tā ir, kā mēs paši to nebūtu pieredzējuši. Kā tas nebūtu noticis ar mums. Vai mēs varam iedomāties pasauli, kurā nav vietas piedošanai, kur nav iespējas lietas izlabot? Vai jums ir kādas lietas, par kurām jūs jūties vainīgi un būtu vēlējušies, kaut viņas nekad nebūtu notikušas? Un pat arī tad, ja mēs kā ticīgi cilvēki nākam pie Dieva un sakam, Dievs piedod, un tādā prāta līmenī mēs varētu teikt, nu, Dievs mums to ir piedevis. Tad mēs katrs stāvam savu sirdsapziņas priekšā, jeb sirdsapziņas tiesas priekšā. Un Dievs piedod, bet reizēm mēs paši sev nevaram piedot. Tā kā piedošana ļoti svarīga un arī sarežģīta tēma, un es nepretendēju to, ka es došu tādas vienkāršas un ātras risinājumus. Vienkārši gribu jūs mudināt par to domāt. Bieži ir tā, ka mēs nevaram izlabot to, kas ir izdarīts. Tā apzinoties mūsu pārņēma stāvoklis, ko varētu raksturot kā dvēseles paģiris. Bet tomēr ir kaut kas, ko mēs varam izdarīt. Mēs varam atzīt savu vainu un lūgt piedošanu. Tas neizmainīs pagātni, bet tas var atjaunot attiecības un radīt izlīgumu. Un te varētu teikt, ka piedošana dara brīnums. Viņa nespēja izmainīt pagātni, bet viņa spēja atjaunot attiecības.
ar tiem cilvēkiem, kurus mēs ar savu rīcību esam sāpinājuši. Un ja cilvēks spēja atzīt savu vainu, šorīt braucu pie jums un domāju, man neiet viegli ar vainas atzīšanu, tad ja es kaut ko izdarīju aplami. Bet es arī zinu to, varbūt, nezinu, mūsu vidū ir tādi cilvēki, kuriem ir gandrīz vai neiespējami pateikt, piedod, es izdarīju nepareizi. Ir cilvēki, kur nekad neprasa piedošanu, nekad neatzīst savu vainu. Ar tādiem cilvēkiem ir grūti, jo nerodas izlīgums. Ko jūs par sevi teikt, vai jūs, kādi cilvēki jūs esat? Vai jūs varat atzīt savu vainu, palūkt piedošanu, ja tas ir nepieciešams? Man šie tie ļoti svarīgi jautājumi. Un es esmu dzirdējis arī tādu teicienu, man patīk tas teiciens, ka tā ir lieta, kas cilvēku dara lielu, proti, ja viņš spēja atzīt savus kļūdus. Ja cilvēks spēja atzīt savus kļūdus no savām kļūdām mācīties, tad man šķiet, tas ir brīnišķīgi. Mums kā kristiešiem jāapzinās, ka mēs dzīvojam no Dieva piedošanas, un ne tikai mēs, arī visa pasaule. Pasaulē ir daudz ļaunumu, un katrs no mums ir cietis no cilvēku muļķības, neapdomības, ļaunprātības. Ir lietas, ko ir grūti piedot. Nepiedošanas un dusmu tārps izsūc mūsu dvēseles spēkus. Mums gribētos, lai citi atzīst savas vainas, bet reizē mums ir grūti atzīt to, ka mēs esam grēkojuši vai mēs kādu esam sāpinājuši. Bet mums nav varas pār citu, tikai pār savām izvēlēm. Jaunā derībā mēs bieži lasam par to, ka piemērs cilvēka rīcība ir Dievs, nevis citi cilvēki. Domāju, ka mūsu sabiedrībā aizvien populārāk kļūst, ka mēs skatāmies citiem cilvēkiem, un tad mēs sakam apmēram tā, ja jau viņi drīkst, tad kāpēc es nedrīkstu? Es arī drīkstu. Bet jaunā derībā ir drusku cits skatījums. Piemēram, Jēzus saka saviem mācekļiem, arī visiem saviem klausiem. Viņš saka, esiet svēti, jo es esmu svēts, saka Dievs. Tad Dievs ar savu rīcību rāda piemēru, kādu attieksmi viņš vēlās no mums. Dievs piedod mums. Tātad arī mums ir jāmācās piedot. Dieva piedošana ir ļoti dārga. Man patīk tāds teiciens, varbūt esi dzirdējuši, ka Dieva piedošana ir par velti, bet tā nav lēta. Un tā tas ir lietas, kas nav lētas, bet viņas ļoti par viņām dārgi samaksāts. Jēzus Kristus upuris, Dieva dēla upuris, Viņš ar savu nāvi izpērk cilvēces noziegumu Dievu priekšā. Kad Jēzus karājās pie krusta, viņš nenolādēja savus pāri darītājus, bet par tiem aizlūdza. Un es domāju, tas arī ir labs piemērs, ja pareizi sakot, tas piemērs, kā mums vajadzētu rīkoties. Es saprotu to, ka es runāju ļoti tādā ideālā veidā. Bet tie ir Dieva doti ideāli. Un tur mēs neko nevaram izdarīt. Dievs viņus tādus ir devis. Jēzus aizlūdz par cilvēkiem, viņš saka, Tēvs, piedod tiem, jo viņi nezina, ko viņi dara. Iespējams, ka kāds cits cilvēks viņu vietā sacītu, gribētu nolādēt šos cilvēkus, lai Dievs viņus sodītu. Iespējams, ka kādu dienu tas tā notiks, bet viņš lūdz, lai cilvēki lai Dievs apžēlojas par šiem cilvēkiem, lai viņi saprot to, ko viņi nodarījuši. Man šķiet, tā ir laba lūkšana par tiem cilvēkiem, kuri nesaprot un nesaprotot nodara pār citiem. Katrs no mums nodara, vai īpaši, es teiktu, tādas situācijas, varbūt, kur daudz emociju, un tad mēs kādreiz pasakam par daudz, tas nav labi. Mums jāmācās piedot un lūk Dievu par pāri darītājiem. Tie ir augsti ideāli, bet
tie ir ideāli, kurus mums ir nolicis Dievs. Lai Dievs uzrunā šos cilvēkus, lai viņi neiet bojā, bet atgriežas pie Dieva. Es arī atceros, ka apustuls Pāvils, nepateikšu, kurā vēstulē viņš saka par kādu cilvēku. Viņš saka tāds briesmīgs vārds, viņš saka, nodosim to cilvēku sātanam. Bet tas mērķis, viņš saka, ne lai to cilvēku iznīcināt, bet lai caur pārbaudījumiem viņš atgrieztos pie Dieva. Dieva mērķis nav iznīcināt, Dieva mērķis ir dot mums laiku, lai mēs saprotam, ka mums ir vajadzīga Dieva piedošana. Tā nu mēs nonākam pie šī svarīgā Bībeles principa, kā mēs izturamies pret citiem cilvēkiem, tā Dievs izturēsies pret mums. Lūkšanā mēs sakām un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Es dzirdēju tādu versiju, ka tad ja, mēs Diev, tad, ja mēs citiem cilvēkiem nepiedodam, Dievs mums arī nepiedod. Man šķiet, ja tas tā būtu, tas būtu briesmīgi. Es ceru, ka Dievs ir žēlsirdīgs, ka viņš piedod, tad, ja mēs atzīstam savu vainu. Arī šodien lasījumā no vecās derības dzirdējām, ka ķēniņš Dāvids bija grēkojis. Un viņš atzīst Dievu, viņš saka, es esmu grēkojis Dievs. Un tad caur pravietu Nātanu nāk šis vēstījums, viņš saka, tev nebūs jāmirst. Tev nebūs jāmirst, tu esi atzinis savu grēku, bet tavam grēkam ir sekas. Dieva piedošana ir neiedomājama. Ilgosimies pēc Dieva piedošanas, Dieva piedošana atbrīvo mūsu. Lai mēs varētu dzīvot brīvu dzīvi, lai mēs varētu dzīvot ar prieku, lai mēs nevilktu līdz kādas pagātnes lietas. Un šodienas līdzība mums atgādina to, ka tad, ja mēs esam piedzīvojuši piedošanu un Dieva mīlestību, tad tā ir tā attieksme, ko mums būtu jāmācās sniegt arī citiem. Āmen.